Jūs mamīt neesat apgādājuši ar savām bildēm. Tevi tevi komentēt. Jā, komentēs, komentēs, jā. Tā mamma, kāds ir? Tā mamma. Vispirms sākumā es pateikšu kopsavilkumu statistiku. Vai tu zini to, ka tevi seši bērni, to es domāju, ka tu zini. Vai tu zini, cik tevi maz bērni? O, pareiz tev liekas, ko viņi zina. Cik tevi maz bērni? Nē, maz bērni, jā. To viņi jau saskaitījās. Mēs saskaitījām. Mums sanāca 12. Ko tu saki? Jā, 12 sanāca. Klāt esošos, gan klāt neesošos, ja saskaitāt, sanāca 12. Tad kas te ir, mammo, komentē, kas te ir? Nu, vispirms ir izstāst, kura tu esi, es jau zinu, bet tu arī zini, vai? Krustēvs. Jā, krustēvs. Krustēvs, bet Roberts ir krustēvs. Jā, krustēvs. Krustēvs, Roberts. Šitāds, Roberts, šitāds ir man bilda. Tas varētu būt Latvijas laika, viņš armijas? Jā, jā. Ar visu zlobēnu. Bērni šodien manē, es tādās, viņa ir zlobēns. Tā. Tagad būs šitā bilda. Skolas gadi. Tas ir 47. Gadā, tur bija rakstīts otrā pusē uz tās bildes, ka 47. Gadā tā ir, un tur, nu, tad ir malā 13 gadu, viņiem otrā no kreisās pusītes. Te ir tūplānas rekord, lai jūs paskatīties to lietās. Es jau smējos, tās varbūt manas asociācijas, bet ja mēs pavelkam Evelīnu un plaču viducību, man liekas, ka stipri liela līdzi. Varbūt man ir tā liekas, es nebūtu daudz man apstrīdē, bet man tā ļoti liekas. Es domāju, ka pazīt var. Cik tev te ir vēl pēdējā klausījums? Jīcēms klausījums. Reku te ir klausījums. Nu, tur jau ir laikam arī daži pazīstās. Tā līrija, redzēt, līrija blakus ir, jā? Līrija labajā pusē. Labā pusē līrija, jā, jā. Te ir tādā sakarā, man ir jānolas tev viens apsveikums. No līrijas. No līrijas tev apsveikums ir. Mīļā veltība, sirsnīgi sveicu tevi lielajā jubilējā, lai tev stipra veselība un Dievu svētīti vēl ilgi, ilgi mūža gadi. Un te ir arī tāds dzejolis. Ja līst, lai sudraba lietus, ja pūš, lai pārmaiņu vēš, ja jāiet, lai vienmēr zem kājām, balts viļas māju ceļš, ja skumjas, lai tās garišas, ja prieks, lai dzirkstī kā vīns, ja jāraug, lai citi to neredz, lai viņu sejās nezogas smīns. Ja plaukst, lai visbaltākie ziedi, ja smažo, lai tā, ka reips, uzdrīksties katru brīdi, dzīvot, ja tā pirmo reizi. To visu tev vēl vīciem augsts skolas 50. Gada izlaiduma kursa biedrēm Līvī. Jā, labi. Viciemies tiek apskrīdās. Cik tad tev tur vēl ir tās klases biedrēs izstāstums ar? 5 klases biedrēs ir, 5 nav. Un 2 klases biedrēs ir un 2 nav. Te bija gan daudz, jūs ir? Ir vienīgi, jā. Ar vīrieši tur nekād nav jau redz. Ar mēs esam šitā ilgi, kas nav paši ilgi. Šī tas ir izlaikums? Tā ir tā dačīts mani. Izlaikums ir ilgi. Nu, tu nav visi, bet... Jā, mēs esmu un šitā ir tur. Tad tas sanāk 50. Gadā, ja Līvija rakstīs, ka 50. Gada izlaiduma kursa vietas. Klasi vietas. Jā, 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 jā. Tev Līvijas nav vairs. Kas tad tev tās arī vīcieviens visas vēl ir, jā? Vīcieviens. Nav vairs tās nevienu. Nevienu? Nu, izdzīvo stiprāk. Jā, nu, tā labi. Nu. Vai... Mās vairē, jā? Te jau dažs labs ar varbūt sev pazīst, ne? Nē, nē.
Jā, viens tur vēl nav. Mans tur vēl nav, pārī visi ir, jā. Tāls vēl nav, pārī visi. Iestarts. Iestarts ir mazākais. O, Jānis, tas mazais ir. Vismazākais ir iestarts. Tad ir iestarts. O, tā Jānis pa vidu. Laimā aizmugurēja iestarts. Un vīzmuši tam nav. Nu, var bēr, var paskatīties uz sevi jaunībā, ne? Jā, izmantot. Cik rāvīja bildi, to mēs neielikām arī, kur viņam ir armijas bildi, kur viņš ir tiešām. Es nezinu. Ko tu zini, ne? Viņš ir tāda komplimenta. Šī te uzsava sev paskatīt. Uzsava laika. Tev tur puķis, tev tur kaut kādi jubilēji. Es jau nezināju, kas tev Laimas izlādums tik nevarētu būt. Tas ir iestups, jā? Iestups, jā, tas ir iestups, iestups. Nu, armijas, iestup armijā cīmās. Pazīstat ir daži iestari, jā? Tad vēl jauni ir smuki, tagad tikai smuki. Visi tie garie mati pasīties. Jā, visi vēl matāji. Tas tā mūda tā, lai var paskatīties, ja kā daudz un dabūt tāds sašūjis. Ģimene sāk saules tur saskaļot, tas tā skatās. Aizdēja bija kalnas, daudz ar dēļ. Nu, te ir visi. Seši rīmā. Tā līgs, tā līgs. Jā, te ir jaunākais, tā līgs. Man ir sāstās. Na bračkā. Jā, jā, visi. Visi. Šitiem tie četri, kas šodien mamma aiz muguru stāvējuši, tie paši četri. Nu tādi paši izskatās, tikai viņš to mapinās. Nu Jānis, tev viņš viss mūžs tāds ir bijis. Nu, paskaties, arī jau tagad jau bija pasteikti. Viņam ir visvairāk to lapis galvas, no visi ir palīdz. Tāpēc viņam vienmēr viņš visvairāk. Mazāk no pausai varbūt. Nu, vakar tu to neredz, ka tev vismazāk. Viss skatās, ka tev ir visvairāk. Paskat, kas te ir par cekulu. Jā, tā kā lakšas. Nu, kālās. Kas par upsā. Te vēl daži labi sev var ieraudzīt. Jā. Tāds tādi, jā. Indults. Jā. Nē, tas ir iespējams. Indults. Jā, nezinu. A, kur viņi ir? Nē, nē, kā ir? Jā. Nu jā, šitiem abiem pāriem šogad apaļi jau nav, bet 32 gadi. Vieniem ir 29. maijā, jums tūlīt 9. oktobrī. Saprot, baigi precīzās ziņas man ir. Es esmu kroniķi, man ir precīzas ziņas. Vēl, daži labi. Nu, mums, mums ir visas tās bildes, kas bija mamma elpa. Visas tās. Jā, redz, bērni, paskatieties, tā ir mamma. Tā. Jā. Tā, kā zulta svīna, pasies, es jau vienmēr tā svīna. Jā, redzi, man vienmēr ir zādes kaut kas. Tev jau bija tās bildes pie nākamo, jā, nu. Tev jau tās papas tev. Es jau teicu, visas tās bildes, kas man vēl atpēc. Jā, tur ir, tas ir, tur ir precīzi datums uzrakstīt. 76. gada, 18. decembris. Tas ir. Jā, 18. decembris. Un tagad, mamulī, tev būs mītis, dažas labas. Pasaki, kas tas tev ir pa mazbērni tagad? Mamulīte. O? Pārliecināsimies. Šā? Viņa baigi vētā, nomaskēties. Nākošais. Pekādi. Tā. Tā. Ā, jā, starp citu, jā. Šitā arī ir precīzes datumi. 20 gadu jubilēji. 20 gadu. Nu, trīs cilvēki mēs vedējos bijām, vai ne? Nu, ir 20, vai ne? Tā bija, tās bija kurjos. Tā vēl neapšēdēšanās. Otrēdus mēs atceramies. Tik tās vedējiem. 20 gadās, kad toči. Tu jau tev jau viegli izreiznāt, tik cik tev signijai martā būs gadu, tik tev iepriekšējā gadā kāzi. Tā izlaidīt, kur mēs jāpēc. Jā. Jā. Jā.
Viss tāds savirpšies, salma jau nepatīk. O, reksis. Kaķis arī. Nē, reksis, tas ir sums. Tas, kas tādā ir. Tad tas sanāk, kurā 2008. Saku bija, jā. Nu, ne, kur te ir, jā, Laimars. Tas ir Ingus. Un Aigars. Tas bija Mildies un Aigars vecākais. Šitos pazīst? Ļoti mēs pazīst. Nu, šitam ir pārmetums, mīļie, no cik miglai nesat tik esat, no kopējās bildes izgriezāt. Nē, kā es esmu labāk uzdāvināšu. Jūs esmu labāk uzdāvināšu savā bildē. Jā, to es tev nekas neuzdāvinās labāks, tā kā mēs to labāko, ko varētu. Bet tu pazīt jau varētu. Nē, nu, pa to modu, tas laikos tas teicies bija, vai nu vecākie bija viena alga, un laika viņam bija viena. Nav tā, tie ir pazīst sevi. Šitos arī pazīst sevi, jā, lāsmu šodien nav. Džek jau ir. Jā, starp citu, jā, Jānis, es saskaitīju. Sestājs, man liekas, sestājs Jānis pārējais. Tu jā, bet es zinu, ka es zinu, ka es jau neredzu, bet es vienkārši zinu. Jā, Jānis ir noslēdījis, tas arī tas ir nomaskējis. Jā, ok. Tas lāsas. Jā, šitien arī daži var sevi pazīt. Miglaini, bet varš. Mēs tagad vienkārši noskanēt, nu kā izdevās, izdevās. Jā, redz, tev var redzēt arī kādu laikapstāt, kuro reiz šitas ir tavā dzimšanas dienā. 10 gadu apakaļ, kad mēs tādā esam. Kādu kuro reiz laikapstāt, to dzimšanas dienā bijuši, tas īši labi šnieks nāk. Nu, te ir atkal nākošanas. Šodien nav no dzimšanas dienu, šodien jau ir reiz. Kas šitais ir? Bet šī tā tikai vajadzētu jau noiet, kas tas ir. Tev ir tā vasarnība. Nē. Kā šī tas ir? Tas matai ir. Vismas kādam tie mati bija vēl nākamajā. Tas ir no šitās sērijas. Tas ir no šitās sērijas, tas nav matai. Šitas ir matai. Jā. Jo jau saka matai, nes tad tu mums bija. Šitā tik zozīgs. Nu jā, laikam tā būs. Pie matu taču jau, tad ir pašlaik pēdējais, kuram tādi matu bijuši. Un tos dēls, ja tos izaudzēs matainos. Tagad šitais ir mans dēls nākošais, kad pie matu. Šitas ir miks. Šitai man liekas tas acis ir vai noderīgās. Jā, stāvam tam, bet stāvam tepēt. Skropis nodod visu. Kā mums smaidīgs un priecīgs. Šitien jūs rūjienā saldējumē, tad tas ir nākšanās. Jā, es tiešām. Toreiz rūjienu galvas, tur saldējumē. Te tu vari pārliecināties, ka tas ir tas. Mika. Tā, vēl, jā. Oj, jā. Kurš tu šitais? Tā ir būdīt. Ā, bet jau bija. Tas ir dītis. Tas ir dītis, jā. Nu jā, dītis mums sūtīja to. Sveici, apsveicu. Sveici, ja dotīt caur internetu var apsveicu. Jā, jā. Nu, teikt, tas piecas pāvēlas. Jā, tas ir kopā. Tas ir kapsvētas. Tas bija tajos kapsvētkos, kur bija atdurs ar Kasparu un visu, kur jūs līdzi vārstu un visu tajā reizi. Piecas pāvēlas, jā, tad ir bija. Tas varētu būt 95. Gada vasarā. Jā, man ir 95. Gada. Viet Sandy Paul, viet Sandy Paul. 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 Viet Tas ir tajos pašos, tas ir tajā pašā reizē, ka tās piecas fālgas nobildēja. Tas ir 95. Gadā. Nu, reiktu te ir tāda 10 gadu atpakaļ uz vārdu Riču izdāvināju. Jā, Riču, 70 gadiem Riču. Jā, jā, jā. No, reiktu Mārī, tā ir kā dzīvi. Aha. Tagad. Nevar būt. Slapušnieks, kad ir vienkārši tās.
Nu, te ir. No pašu arhibīskapu. Jā. Vecmāks man izklājums. Bet tas ir Rīdzien baznīca. Rīdzien baznīca. Rīdzien var vēl vecāji, pie altā Rīdzien baznīca. Māma ir aizmirējusi. Tu neredz Rīdzien. Ir. Tas ir tas... Es tam pilnā Rīdzien. Zālā. Jā, tev ir tā cērojums vienkārši. Jā, mums arī nēģiem mūsu mājās ir bijuši. Manā mājā ir jūs. Tas man bija ķeremijs no Anglijas arī kolēģis viens, tā kā... Viņš mācījās ar izskapu pļaut, tālskā zālu pļaut, viņš prasījās līdzi, viņš arī bija izskapu pļaut, viņi abi bija dzemo pļaut. Un tas ir Andrīts? Jā, tas ir Andrīts, jā. Te mums bija jās. Te mums arī jaunieši kors, pie mums dabas ciemos. Tu esi tas lielos kapus, tu atceries, kā tu tur vāji? Jā, jā. Vienot ir Rīgas. Jā. Slinants šausmīgi toreiz vēl bija Rīcijai. Šitam galva bijuši Rīgas? Tas bija mūsu mājā, man liekas, tik daudz cilvēku mužā nav gulējuši. Rīgas vietas nebija, kur nokrist, tur bija tikai madrežu visu gulēju. Ap 20 cilvēku. Tur var sardzēt. Nu, un tagad konkursu, kurš var atrast? Jā, ir Rīci. Atradu! No. Konkursu. Kaut kur tur. To jau tas ir. Es esmu šķiet. Ir viena blakus, jā. Nu, tā ir, kurš var atrast īrēt? Ar kuri ir kuri ir īrēt, vai ne? Jā. Ā, es čipu gribu. Šitā bilte, man liekas, mājās ir Rāmī, ne? Jā. Tā bilte. Višku uz augšu, reku, kas tas ir raukšs, tas ir augšā. Arī tur Anniņa priekšā ir un cik ir aizgājuši un cik vēl ir palīkoši no tagad, tad arī būs pensionāri, tusē! Šitā bilde jau tāda pieklājība. Reka pastieska. Amsi! 18 atpaļ jābrauc. No jābrauc. Tikai es tusi. Kā pēdējo čārtu vēl ievēl. Sērēkā. Ne, var jau saprast, vai iekšā nākotri mājā. Šitajā kompānijā viņai vairāks bildes. Tas maidīgs, tā tad mājā. Apmierināts sam nesteri. Jo steri braucu bija. Jā, tā jau tai ceļojumos, lai. Vai šī te nav pie tā rādus, es. Jā. Nu to jūs paši labāk zināt. Vas te sāri tur un. Jā, tur būtu jau kompānijas smalks. Es jau pat tiem 8 gadiem vai visu Latvijas apjājis. Jā, to jau mēs redzam, jā. Jā, mēs esam pie tā, kuz iedētās, nu, pamūlīs pavasarī. Kur tad tas bija? Rīgā. Reku atkal tāpat kompānija. Te bija pievaltā esam. Pie kaudzīšā. Šitiem tik nav čarkas un riekstīt. Jā. Kompānija tā var iši nemainīgā trīvot. Kaut kā sagatīšās tajās bildēs tur. Reku mēs apvaram Matēžu rūpēs. Kas tas pa vīriet, ko jūs tur esi apķērši? Man nekārt ir domāji. Vai tas nav tas... Es prīdīšu par kā. Pie Lutovš. Tēnes. Tās ir, man liekas, lielāks. Šitie tikko šo visu būtu. Vai tu tēnes, bet tikko, bet tu tēnes. Vai ķēncis tas nebūt. Varbūt, ka ķēncis gan varētu būt, bet drīzāk tas varētu būt, jā. Ķēncis bija, jā. Es saku, es tas pa vīriet, redz viņam, es nezinu, kādu vīriet viņu ir apķērus. Ķēncis vīru, jau domi. Mīgs man šodien saka, ka nekad viņš te skaties, viņš ir tās ir pēdējās visas, es nezinu, pirmās vai pēdējās, vai varbūt ir pirmās. Kā jau no kūs? Nu,
viņa tur mums tāda putnu mīle ir, no redz, paskaties, atkal vienam putnam. Tātad, topu bijuši strausi. Es esmu ar moriet. Šitas sērpa viņš ar šitos. Moriet. Šitas neļāvās tā sagrāties. Moriet. Viņi mēģina pielabināties. Kaut ko tur doma. Tikai Daugavpilī nebija mums Liepājā. Visas ir paustītās pilsētas un izstās vietas. Nu, tā, tas ir pašlaik visa mūsu ceļojums vēsturē. Astoņi gadi. Un kā es beidzu, tur viņus visus lasīt kopā, tā arī viss nolāk. Jā, vēl te visa tevi nobeidzās. Sāk jau mēs šķēlēs vajag. Tā, visa mani. Visa to. Nu, tur jums tā krīze vēlās, man liekas, arī, kad tur sākās tās visu. Tā mēs vairāk nemaksājām. Tad jau dāvās. Tā kā viņi mums vienmēr teica, kā viņi teica, tik pa gaisu. Jā. Un tad viņi vienmēr piesmēja mums, nu jūs jau arī pa gaisu. Nu, papi jau tādu pati. Tik pa gaisu. Nav tā, labi, tev es visu ceļu šeit tādu. Tā ir pārši, tā ir tādu, pārši bērnu. Nu, redzi, tā pasaules skraidītā robotā, redzi savā. Tā pasaules skraidītā, redzi, pat nezinu, kādiem vīriešiem viņus piekās. Jo nav jābrīnās, jā. Nu, tā, tā kā... Tu redzi, cik tev kupli kopā viss. Tā kā iespēja atkal ir pie galda, nes kaut kur ir... Jā, bet tur ir kaut kas, tur jau kūcīs un klīdīs un strūs. Un citus pirti var ceļot, tiešām pirts ir itī kasnē. Jā, pirts ir forši. Jā, pirts ir sešiem, tā kā droši iznodrēties. Jā, tā kā brīvais laiks paši kūcē.